Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā spoži spīd saule. Šur tur pa kādam mākonim nokrišņu nav, bet dienas gaitā gan Latvijas čērsos nokrišņu zona. Ir gaidāms lietus, tas gan būs īslaicīgs, bet jāteic, ka vietām iespējams arī pērkona negaiss. Šodien valdošais būs brāzmains, dienvidrietumu vējš līdz 10-15 metriem sekundē un gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē no plus 9 līdz plus 10 grādiem. Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā, kā arī vidzemē, gaisa temperatūras vārstīsies līdz plus 13, plus 15 grādiem. Siltāka diena ir gaidāma Latgalē, kura līdz plus 16, plus 17. Rīgā šobrīd spīd saule, bet pūš brāzmains dienvidu puses vējš un arī dienas laikā saglabāsies brāzmains vējš. Dienā pārsvarā saulains laiks, ik pa brīdim savilksies arī mākoņi un Rīgā ir gaidāms pavisam neliels īslaicīgs.